kurā Latvijas tauta būs tagad aizstāvēta. Bet pirms es to daru, es, bet pareizāk sakot, nē, es priekš nolasīšu viņu latviski, ja? Un pēc tam mieru komisāri, teiks, uzrunu, un pēc tam angliski nolasīšu. Un palaidīsim tad pasaulē arī angļu versiju, ja? Šo sos mums ir jāsauc palīgā visu pasaules cilvēku, lai mūsu tautu izglābtu. Tātad lūdzu izslēgt telefonus, ja? Un ieklausieties lūdzu katrā teikumā. Un, lai pēc es aizmīšu, es gribēju vēl jums parādīt šo grāmatnieku demokrātiska nauda Latvijā, kas ir tagad pieejama grāmatnīcās, ja? Viņi var internetā nopirkt atnāks par pastu, drukātavu.lvs ir un tos. Alga kopa. Tas ir kā izveidot īsti naudu, jo tā ir vislielākā problēma, mums nav pašiem darba nav atmaiņas līdzekļus, kur mēs paši pārvaldām, tāpēc ka jūs 5 gadus arī būs. Mēs varam vienīgi atmantēt. Viņa es tik nezinu, ka Rūdzu kādu teikt. Bet tātad Latvijas Republikas prezidentam un Latvijas Republikas ministru kabinetam. Šodien ir iesniegts ministru kabinetam šī deklarācija, tieši šodien ministri pirmo dienu dienā, kā šis ministru kabinets, tikko Saeimas svētību guvuši, šodien viņi ienāk, un viņus jau sagaida šī deklarācija, kuru mēs šodien esam iesnieguši. Cerams, ka viņi viņu īstenos, pratīsies īstenībā. Tātad, Latviešu biedrības tautas, tiesību, SOS deklarācija Mārteņos 2014. Gadā. 2014. Gada 5. Novembrī laika zīme norāda Latviešu vēsturiskumu Latvijā, pieliekot 10,000 gadu modernajam kalendāram. Šajās Mārteņu dienās, kad Latvijā iestrādās pie jaunieceltās valdības deklarācijas izstrādes, Latviešu biedrība aicina ievērot sekojošus apstākļus. Latvijas Republikas valsts varas pamatā ir valsts institūcijas konstitucionālais kontrakts ar tautu, ar ir kā valsts nāciju latviešiem. Latviešu biedrība atgādina, ka latviešu tautas ārkārtējo vajadzību radīt latviešiem labvēlīgu vidi, latviešu tēzumē Latvijā, jo tauta ir vēsturiski katastrofālās SOS stāvoklī. Ārzemju korporācijas un savienības vada Latvijas Republika caur ārzemju likumu un institūciju autoritatīvajām kontrolas sistēmām. Tu kā rodziņu jāpārīsim iekšā. Bez procesu seku atbildību izvērtējumu, kas nesaskan ar satversmes otro pantu, tās ir ekspropriējušas latviešu īpašumus genocidālās SOS apmērā. Startautiskās finansiālās institūcijas finansē pasaules karu kurināšanu jau kopš 1913. Gada, kad tās guba pēc pārvaldi, radot tautu nekontrolētu līdzekļu plūsmu, finansējot masu slepkavības visos kontinentos, kad latviešu SOS zaudējumi ir apšu atlēšanā vismaz 1 miljonu kritušo. Lai strauji uzlabotu latviešu izredzes izdzīvot, aicinām veikt sekojošas sistēmiskus SOS uzlabojumus Latvijas Republikā. Izveidot, numur viens, izveidot beidzot Latvijas Republikā suverēnu pilsoņu darba augļu apmaiņas līdzekļu, konstitucionālu naudu, kuru pārvalda pati tauta un kurai ir daudz pārvaldīts sekums. Atbūt kontroli pār Latvijas centrālu banku, kas ir numur divi, kurai konstitucionāli ir jābūt Latvijas tautas pārvaldē. Tā netrīkst nekādu būt no tautas neatkarīga. Lai Bāzeles tornis ir Bāzele, tā ir viena, kurā viss centrāla pārvalde konglomerāts Biskundzorda ir, viņiem tur ir mātas uzņēmums, kas ir Šveicē. Numur trīs.
atjaunot visas Latvijas Republikas valsts komercbankas, kuras likvidētas starptautiskā finanšu konglomerāta interesēs un nepieļaut Citadeles pārdošanu. Jo tā ir pēdējā Latvijas tautas komercbanka, kuras pašpārvalde ir pamatiedzīvotāju tiesībās. Numurs 4. Piedāvāt tautai citu vēlēšanu un Latvijas Republikas pārvaldes sistēmu, kas nav bezatbildīgā partokrātija, bet rada pilsonisku atbildību. Nodrošināt latviešu biedrībām pastāvīgo padomdevēju tiesības valsts varas struktūrās. Tas ir numurs 5. Numurs 6. Apzināt starptautiskās Romas likumdošanas imperiālos vērtības iekārtas pamatus, kas padarīšu latviešus par globalizācijas upurtālu. 7. Rast likumīgu iespēju, kā latviešiem dzīvot pēc savu senču tikumīgas kodas uz savu senču zemes Latvijā. 8. Izstrādāt un iedzīvināt zinātnisku valsts administrācijas sistēmu, kura nodrošina satversmes otrā pānta īstenošanu Latvijas Republikā. Numurs 9. Nodrošināt latviešu biedrībām telpas un īpašumus, lai nav tādas jāsauc cilvēkiem kā šodien, piemēram, ja? Un jālūdzās telpas un jādzīvo kā bezpaņemtniekiem visu laiku bez telpām. 10. Nodrošināt latviešu biedrībām plašu pieeju valsts masu mēdījiem. 11. Nodrošināt latviešu biedrībām resursus profesionālās un augstākās izglītības veidošanai. 12. Kriminalizēt kara koncepciju kā masu slepkavību, padarot kara propagandu par nelikumību, īstenot miera ekonomikas konceptu, konceptuāli. Tagad viss ir kara ekonomikas konceptuāli, arī ekonomika, jo karš ir viss izdarīgākais biznesa. 13. Nodrošināt latviskās dzīves zemes, garīgumu, dievturības namu, atjaunošanu visos novados un Rīgā vismaz 9. Inkvizīcijai nē. Inkvizīcija ir kļuvusi kā sistēmiska administrācijas moku schēma, kur cilvēki visur nokļūst kaut kādās amatās, arī savā sadzīvē, un visu laiku tiek šaustīti. Tas ir jauns inkvizīcijas līmenis, vēl nekad tūkstošgadēs nepieredzēts, kam latviskā dzīves ziņa nebija sagatavota, lai glābi daudz. Un tāpēc mēs esam komisijās strādājuši, lai atšķetinātu šos mēslus un varētu šodien uzlikt parametrus. Numurs 14. Visiem Latvijas likumiem un procesiem jāatbilst ANO pamatiedzīvotāju tiesību deklarācijas garam. Šī deklarācija ir atrodama labie.lv pielikumā citādi. Un aicinām gan prezidentu, gan ministru kabinetu darboties saskaņā ar Latvijas Republikas pilsoņu un pamatiedzīvotāju tiesībām, nepārkāpjot satversmes otro pantu, sekmējot pamatiedzīvotāju dzīvesvietu, kurš ir aizsargāts arī ANO konvencijā. Gaidīsim rakstisku atbildi klasiskajā pastā ar dievpalību sadarbībā. Latviešu biedrības valde, adresi, un arī šie pielikumā šie citāti, šie varenie citāti, no kuriem es nolasīšu tikai 3. ANO deklarācijas 2007. Gadā pieņemtās 13. septembrī, kur mums izdevās panākt par pārtulko tikai šovasar, ja? Arī ļoti nevienu tas nācās. Bet šeit nu ir trešais pants. Pamatiedzīvotājiem ir pašnoteikšanās tiesības. Pamatojoties uz šīm tiesībām, tie brīvi nosaka savu politisko statusu un brīvi nodrošina savu ekonomisko, sociālo un kultūras attīstību. 23. pants. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības noteikt un izstrādāt prioritātes un stratēģijas, lai īstenot savas tiesības uz attīstību. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības aktīvi iesaistīties veselības aprūpes, mājokļu un tādu citu ekonomisko un sociālo programmu izstrādē un noteikšanā, kas ietekmē viņus un citāli iespējams tiesības vadīt šīs programmas ar savu iestāžu starpniecību. 26. pants. Trešais punkts.
Valstis juridiski atzīst un aizstargā šīs zemes, teritorijas un resursus. Šāda atzīšana notiek pienācīgi ņemot vērā attiecīgo pamatiedzīvotāju pārēšanas tradīcijas un zemes valdību sistēmas tradicionālās. Ja? Šo deklarāciju jūs varat leģiplātēt uz mēslapā labdien.lv un aktīvi to izmantojiet. Kā tikai jūs jūtat, ka jūsu tiesības kaut kur tiek apspiestas, ja? Tā organizējam komisijas pie Latviešu biedrības, ja? Veidojam spēcīgas komisijas, arī tie, mums tagad ir tikuma komisija, kur arī ir tiesa, tikumīgā. Pavisam tradicionālā, sirdsapziņas garā, ja? Un mums ir jāizveido alternatīvā aizsardzība mūsu mīļajiem un to mēs varam izdarīt. Un šajā sakarā pievērsīsimies tagad jautājumam par mieru, kas ir vissvarīgākais, lai mums nebūtu tagad karš, ja? Jo arī tas tagad tiek kurināts, lai tikai varētu lielbanku finansu oligārki atkal kārtējo reizi uz kārtējā pasaules kara lielu biznesu uztaisīt un cilvēku masas apslaktēt. Tas ir viņa ļoti jau pēdējos 100 gados. Viņiem šis rituāls allaži ir izdevies nesodīts. Masas lepas atkadības un milzīgi ienākumi. Un mums ir jārod iespēju to apstādināt. Un te nu mēs esam izveidojuši mieru komisiju, un šinī sakarā es gribētu dot vārdu. Gunārs ar Kristoferu, lūdzu, nāciet un pastāstiet. Kristofers. Nāciet kopā. Līdzu. Līdzu. Tas ir profesors Kristofers Basbijs. Un tas ir maģistrs Gunārs Goba. Un maģistrs Gunārs Goba. Un šie divi vīri. Tas ir karotūzās. Ir erudīti, lai varētu to mieru mums nodrošināt, jo Gunārs jau ir studējis par mākslu. Un Kristofers vēl no hipiju laikiem studē mieru mākslu. Tad mums ir pretpols daļa. Un varbūt tu pasaki dažus vārdus sākumā un pēc tam Kristofers. Ko es gribu pateikt? Vispirms, ne jau reklamējot un aģitējot kaut ko, bet pirmo reizi Latvijas vēsture ir izdota grāmata, kuras autors ir Kārls von Clausewitz. Pirms tā bija tikai angļu valodā un krievu valodā mums ienāk. Tagad viņi ir latviešu valodā. Un grāmata saucās par Kārli. Es biju tik daudz, kad es viņu visu izlasīju, ļoti uzmanīgi. Tulkotājs ir Terzēra kungs. Tulkots ir galvenokārt, cik es saprotu, no angļu valodas, ne, no krievu valodas uz latviešu valodu. Ar zināmām korekcijām un ar, teiksim, kad es tikai runāju, būs pamats. Tā, secinās. No ar korekcijām no angļu valodas. Un kas man ieinteresē, zinātniskais redaktors šai grāmatai ir Evalds Krieviņš. Starp citu pupiņš leitāts, tādā pašā pakāpē kā es, starp citu mans audzētnis. Kad es aizgāju akadēmijā 90. Gadā, viņš bija kadrs tikai. Un tagad viņš ir pupiņš leitāts un cilvēks ar lielu ietekmi Vidzemē un starp Karmīri Pēdriem un tā tālāk. Ne jau es aģitēju par kaut ko. Ko gribu teikt? Ja tu gribu mieru, ir jāgatavojas karu. Tas var būt daļai būs pretmetā, ko teiks Kristofers. Bet nekādā ziņā mūsu latviešu tautā nevar būt tāds pacifisks vispusējas idejas, kad mums nekas nevajag, mēs tikai ar balto karu, tikai par mieru un vairāk neko nezināt.
Nē, diemžēl mūsu pasaulē ir pārāk sarežģīta. Mūsu pasaulē ir pārāk liela nevienlīdzība. Un jūs zināt, ka tikai vispirms nevienlīdzība, apspiestība un nebrīva rada arī karus. Arī tāpatās, kad viena nācija ļoti bagāta, otra ļoti nabaga. Tas viss iemesls karam. Tas pilnīgi saprotams jebkuram. Ja? Un vienkārši man liels prieks, ka šo grāmatu, teiksim, par viņu rakstīja ļoti labi arī Artis Pabriks, kurš tāt ir Eiropa parlamenta deputāts. Nu, daļēji mēs ejam, daļēji it kā sakņojamies mūsu atvesmē, tā ir taisnība. Daļēji mēs kaut ko gribam papildināt, tā ir arī taisnība. Bet jebkurā gadījumā, ziniet, tur ir ļoti interesanti ideja, es tādu nelasīšu, jo tas pārāk daudz tur aizņemt uzmanības, es gribu liek izpēkšu pavadāt, jo viņš par vienu kustību vairāk tā saprotošie. Šajā grāmatā rakstīts, ka galā uzvar gara spēks, ne tik daudz materiālais, kā gara spēks. Un ja mēs esam maz, mums jābūt lielam gara spēkam. Un visu laiku ar saviem virsniekam es mācījis. Mēs nevaram šaura specializāciju veikt. Mums jāveic, mums jāvirsniekam, jābūt audzinātājiem, jābūt komandieriem, jābūt drosšredīgam jābūt un zinošam cilvēkam jābūt. Un tikai stipra tauta var cerēt uz mieru. Un nekāda švaka tauta un mazītīto tautu. Paldies Dievam, mēs tādi neesam. Cik es saprotu un cik es zinu savos 80 gados, mums ir kolosāli daudz izcilu cilvēku, kā militāra persona, tā arī civilās, tā ir zinātnieki un pētnieki, kā saka, mūsu vidū te tikai 2,5 profesori atrodas, ja var ne visi trīs. Tā kā mēs to iet saprotam un mākam to darīt. Mums kādreiz neļauj to darīt. Bet būtu jāļauj. Daļējis tās idejas, kuras izteikts mūsu, teiksim, vēstījumā prezidentam tā tālāk. Diemžēl mums pie viņiem jāvērš. Varbūt daļēji ir utopisks. Varbūt daļēji grūti izpildāmas. Bet ja mēs nesāksim, mēs neko neizdarīsim. Jāsāk ar pazumību. Tad ir uz priekšu un tad es gribētu paklausīties, ko teiks mūsu profesors Kristofers. Kā viņa pareizi uzvārds ir šis? Tur Bazdīs. Faktiski. Es paklausīju. Uz priekšu. Viņš ir Alis. Jā? You have to say. It is not clever to fight. Are you going to translate this? Yeah. Yeah. It is not clever to fight. But very easy to fight. Tātad cīnīties nav tik grūti, bet cīnīties nav tik gudri, bet cīnīties ir viegli. Tas ir ļoti slikts tūks. Let's start again. I couldn't do it. It is not clever to fight. Tātad nav gudri cīnīties, bet ir